Esiet sveicināti! Ar šo turpinām raidījumu ciklu vēlēšana aizkulisēs. Un šodien mūsu studijas viesi ir Sandra Murinska, Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas docente. Labdien! Un Jānis Buholts, Vidzemes augstskolas asociētais profesors. Dien. Šodien mēs runājam par tādām lietām, par ko mēs visi esam dzirdējuši. Par mediju prātību un par informācijas apriti dažādās digitālajās platformās. Un es domāju, ja mēs uzdotu šo jautājumu, kas ir mediju prātība, visi ir dzirdējuši, bet vai mēs varētu pateikt, kāda ir tā viena un konkrētā akadēmiskā definīcija, droši vien to mums būtu izdarīt diezgan sarežģīti. Bet principā tā ir tāda mūsu, varētu teikt, higiēna, kā mēs lietojam un patērējam dažādas medijas. Ja vēl pirms pusgadsimta šis jautājums varētu likties diezgan absurds, bet ņemot vērā šos mūsu izaicinājumus un ārkārtīgi lielo dažādību mediju vidē, mēs viennozīmīgi varam teikt, ka arī šobrīd tā ir viena no aktualitātēm. Bet pirms mēs ejam šajās tēmās dziļāk, paskatīsimies, ko par šiem jautājumiem domā mūsu reģiona iedzīvotāji. Bieži ir bijis tā, ka kāds draugs ir ieteicis interesantu mājaslapu, kuru apmeklēju, un tad ieinteresē mani, jā. Pēc kādiem kritērijiem jūs skatāties, vai jūs piesaista virsraksts vai fotogrāfija vai vēl kaut kas? Vispār vairāk virsraksts. Ja kaut kas interesants, tad es paskatos, palasu dziļāk. Protams, ka fotogrāfijas pārsvarā jau paskaties foto, tad jau virsraksts, tālāk jau viss lasās. Reizēm arī kaitina tā pārmērīgā uzmācība tām informācijām, ja? Tā kā, vispār ir grūti, ir jāpiedomā, ko un kā, ja? Es vairāk uzticos kolektīviem viedoklim kā konkrētās vietas viedoklim, kas ir šeit. Līdz ar to, principā, izglītošanās, informācijas meklēšana, tas ir tā kā primārais. Protams, arī izklaide ir, es izmantoju YouTube un tās lietas, bet galvenokārt tā ir izglītošanās, pašas izglītošanās, jā. Nav tādu mēdī, kas ir 100% atspoguļo patiesā situāciju. Mans uzskats ir tāds, ka tā patiesība vienmēr kaut kur ir pa vidu, tāpēc es lasu gan Delfus, gan BBC, gan Breitbart, gan principā jebkāda mediju, kas ir populārs, lai zinātu to viedokli, kas ir žurnālistiem no tieši tā mediju avota. Šajos gados īpaši ir popularizējies visādas mazās lapiņas, kuras publicē visādas dzeltenās ziņas, kuras lielākoties ir nepatiesas. Un tas galvenais, ko es novēroju, kad cilvēki neskatās, no kā nāk tas avots. Ja tu neesi īsti pa vēlēšanām neko nezini, pa partijām neko nezini, tad varbūt vajag uzticēties tikai zināmiem un populāriem medijiem, nekā tur meklēt kaut kādu patiesību uz mazajiem, nepārbaudītajiem un visticamāk arī viltotām ziņām. Es vispār dzīvoju tādā informācijas telpā, kur ir kaut kādi 3, 4, 5 kanāli un es pārējos vispār ignorēju. Ir forši, es zinu, piemēram, ka ja kaut kāds masu mēdījis jau rūpējas pats par savu reputāciju un nepieļauju, ka kad viņa ziņās vai viņa tajā publikācijās būtu kaut kādi nepārbaudīti fakti vai baumas vai kaut kas tāds. Tā kā, protams, kad paļaujos arī uz to tā mēdija reputāciju, tā kā vēsturisko, jo tas nav, to nevar prasīt no, ne tikai no vēlētāja, bet vispār no mediju patērētāja pārbaudīt katru vārdu, ko medijas raksta. Sandra, Jāni, kā jūs varat komentēt īsumā šos mūsu reģiona iedzīvotāju spriedumus? Jā, tad es varētu sākt. Man ļoti patika daži jaunieši atbildes, ka viņi tomēr jau ir dzirdējuši šo vārdu mediju prātība. Varbūt ne tieši tādā izpratnē viņi to lieto, kā apzinās šī termina patieso nozīme, bet tātad viņi ir dzirdējuši par informācijas atlasi, par avotu, ticamību, patiesumu. Tas tiešām ļoti priecē. Bet kopumā šī informācijas patērēšana, manuprāt, šobrīd ir diezgan tiešām sarežģīta, jo informācijas avotu kanālu ir ļoti daudz. Ja sākotnēji mums bija viens kanāls, ko mēs skatījāmies, un tad īpaši nebija liels izvēles, tad šobrīd šī informācijas atlase tiešām jābūt tādai ļoti, ļoti ikdienas sastāvdaļai. Tas, protams, ir grūti, bet jā, bet mēs redzējām tendenci, ka jauniešos tas parādās. Man liekam, vairāk rada bažas šīta varbūt vecākā paudze. Jo viņam tomēr pamatā ir šis tā kāds viens no masu medijiem, vai drukātais, vai elektroniskais. Bet
rada bažas arī tas, ka kādiem mērķiem šie mediji tiek izmantoti, jo mēs zinām arī, kādas ir masu mediju funkcijas un vai šie aptaujātie viņi pārzina šīs mediju funkcijas, jo katrs jau nāk ar kādu savu mērķi, ko panākt, ietekmēt un tā tālāk. Jāne? Tur bija dažas lietas, kas man piesaisti uzmanību. Pirmais bija šī tēze par to, kā medijos absolūto patiesību nevajag meklēt. Tātad, nu, tas ir, manuprāt, viena no tām svarīgām lietām vispār, ja mēs skatāmies, tiešām runājam par šo pašu mediju pratību, tad, manuprāt, tas ir tas fundamentālais sākuma punkts, ka cilvēkam vajadzētu saprast, kā vispār mediji darbojas. Pat labie, normālie, nosacīti kvalitatīvie mediji. Tāpat katrs medijs, kāds, kuru mēs ikdienā patērējam, katrs ziņavots, kuru mēs skatāmies, viņš tāpat ir noteiktu cilvēku darbības rezultāts, tad tie ir cilvēku lēmumi, bet to, kā mēs parādīsim, kādu informāciju mēs atlasīsim, ko mēs varbūt savukārt uzskatīsim par mazāk svarīgu, kādu cilvēkus mēs intervēsim un kādā veidā mēs kaut ko nofilmēsim. Tā kā tas, principā, ir tiešām viena no tām būtiskām lietām, līdz ar to mums pat varbūt nu, tikai nākamais līmenis ir runāt par tādām viltus ziņām un par meliem, bet arī katrs medijas, ko mēs ikdienā patērējam, viņam tā pati ir sava šīta noteiktā ieteikuma uz to, kā tā informācija tiek sniegta un attiecīgi, ko cilvēku uztver. Un otra lieta, kas man piesaistīja, bija jaunietis, kurš runāja par vairākumu viedokli, kā par kritēriju, kā viņš atlasa informāciju. No viens puses tas droši vien var būt elements, uz ko var skatīties, proti, ja kaut ko lasa daudz, ja varbūt, ka tam ir arī kaut kāds, ka varbūt viņš tas izgājas lielāku informācijas izvērtēšanas filtru, bet tādī pašā laikā, ja mēs skatāmies, kā notiek informācijas izplatīšanās tiešsaistē, tad bieži vien šis vairākuma viedoklis nevienmēr ir labākais kriterijs. Tad mēs, piemēram, paskatāmies, ir kāda ziņa, ko tālāk padevuši ir, piemēram, 1000 cilvēku, un tas nekādā ziņā nenozīmē, ka tie 1000 cilvēku ir šo ziņu arī izvērtējuši, ka viņi izvērtējuši avotu, ka viņi izvērtējuši šīs informācijas ticamību. Un līdz ar to nu, var gadīties tieši pretējais efekts. Tad mēs ieraugām kaut ko, piemēram, Facebookā, ko kāds ir padevis tālāk, un daudzi tur komentē, un daudzi vēl tālāk padod. Un tikai no tā viena, kā daudz cilvēku tam noticējuši, mums tomēr nevajadzētu uzskatīt, ka tas ir vienmēr ticams. Jā, un mediju pratība jau nav tāda mūsu nacionāla problēma, tā jau ir tāda globāla lieta, bet viena lieta gan mēs droši vien varam teikt un palapoties nedaudz ar savu valsti par to, ka par šiem mediju pratības jautājumiem, vismaz mūsu reģionā un Latvijā, mēs esam sākuši runāt ātrāk nekā citur. Un tāpēc nav pārsteigums, ka arī pie mums notiek Rīgas dialogs. Tas ir pasākums, ko organizē NATO Strateģiskās komunikācijas izcilības centrs. Šogad jūnijā tas jau notika otro gadu pēc kārtas, un tur arī viens no tādiem jautājumiem, kur arī eksperti un dalībnieki no vairāk kā 40 valstīm, tad ap 700 dalībnieki, teiksim tā lielākais strateģiskās komunikācijas pasākums, kas notiek Eiropā, viena no tēmām ir mediju pratība. Paskatīsimies, ko par šiem jautājumiem saka eksperti. The fake news still exists, but they changed a lot, like in their view. Viltu ziņas vēl joprojām eksistē, bet tās ir mainījušās, piemēram, to izskats un redzamība. Jo būsim atklāti, lielu daļu no viltu ziņām uzsāk izplatīt Krievija. Šobrīd tās izmanto arī citi, bet Krievija vēl joprojām ir liels spēlētājs viltu ziņu darbības laukā. Big player on the fake news field. And in the beginning they just were like a making the fake news like a news and sākumā tas bija tā. Viltu ziņas tika izveidotas, izvietotas un visi vienkārši skatījās Russia Today un citus kanālus. Tās bija viegli identificēt. Protams, neviens negaidīja viltu ziņas un mēs diskutējām, ko iesākt. Šobrīd viltu ziņas tiek veidotas nevis kā ziņas, bet to vēstījums tiek iekļauts patiesos stāstos. Piemēram, stāstot patiesību un tad tikai nedaudz iekļaujot viltus informāciju. Un tad atkal stāstot patiesību. That gives more impression to people, first of all, more trust among people.
Pirmkārt, tas atstājas cilvēkiem lielāku iespaidu un rada lielāku cilvēku uzticēšanos. Otrkārt, šādus gadījumus ir daudz grūtāk identificēt. Labs piemērs ir Francijas prezidenta vēlēšanas, kā viltus ziņu vēstījumi tika integrēti vēlēšanu kampaņās un uzrunās. Tātad viltus ziņas ir daudz grūtāk identificēt. Tiek izmantotas dažādas tehniskas metodes. Eksperti, kuriem nereti maksā. Tas nav acīmredzami pamanāms un sabiedrībā rada lielāku vilšanos. That's not so obvious, the source is not so obvious, and that make more frustration in the society. Vispirms ir jātrenē sevi, kā identificēt viltu ziņas. Mums ir jāpārbauda informācija, mums ir jāpievērš uzmanība informācijas avotiem un mazām detaļām mājaslapas nosaukumā, jo dažkārt ir viltus mājaslapas, kas tikai imitē īstās mājaslapas nosaukumu. Let's say place because sometimes there is a fake website which just imitate the real one. Tam ir jāpievērš uzmanība, jo šobrīd mums ir ieradums tūlītēji dalīties ar ziņu pēc tās izlasīšanas. Bet ir jāapstājas uz 10 sekundēm un ir jāpadomā par kontekstu, kurā mēs atrodamies. Otra lieta, ko mēs varam darīt, ir izglītot mūsu bērnus, kā dzīvot šajā informācijas sabiedrībā, kā filtrēt informāciju, kā strādāt ar atklātajiem informācijas avotiem, identificēt tos, kā pārbaudīt informāciju. Manuprāt, trešā lieta, ja jūs redzat viltus ziņas, tad labākais veids, kā cīnīties, ir humors, jo, kad jūs sākat smieties, tās tūlītēji zaudē savu tēlu un redzamību un kļūst vienkārši par stāstu, par kuru pasmieties. Jebkurā gadījumā, ja jūs redzat viltus ziņas, reaģējiet, pievienojiet komentārus cilvēku publicētajiem ierakstiem, runājiet ar saviem draugiem. Ja to darīs vismaz 10 līdz 15% iedzīvotāju, tad tas jau būs liels, liels spēks. Sandra, ikdienā darbojoties Latgalē, vai piekrītat Frolovas kundzes no Ukrainas tēzē par to, ka šādu specifisku sagatavotu informāciju sabiedrībai tiek iemānīta kaut kādā viltīgākā, tādā rafinētākā veidā, nevis kā tāda vienkārša viltu ziņa? Jā, es laikam gribētu sākt kopumā, kā tās ziņas nonāk līdz mums kā skatītājiem, jo klausītājiem un mediju patērētājiem. Tā kā mums skatās dažādu sociālo jomu pārstāvju, dažādu nodarbošanos cilvēki, tad gribētu teikt, ka vispār šī informācijas tātad nodošana veidoja šajā ķēdē – sūtītājs, ziņa un saņēmējs. Pa vidu vēl ir šis kanāls, respektīvi medijas šajā gadījumā. Un ziņu veidošanas, vispār informācijas tātad veidošanas procesā ļoti svarīgi atcerēties, ka tajā posmā, kamēr ziņa no sūtītāja nonāk līdz saņēmējam, ir neskaitāmi daudz barjeru, tā sauc par komunikācijas barjerām, arī dažādos citos terminos, bet jāatceras to, ka katra tā ziņa nāk no konkrēta sūtītāja, kuram varbūt dažādi motīvi, to, ko Jānis jau minēja. Un šo informācijas radīšanu man gribas salīdzināt arī ar komunikāciju, starppersonu komunikāciju, jo bieži vien ir tā, ka nu, ir bijis tā, ka mēs esam bijuši klāt kādā notikumā, bet interpretējam mēs pavisam citādāk. Jūs esat balsoties savu pieredzi, to stāstu citādāk, es atkal to redzu citādāk. Tas pats, man gribas tāpēc to salīdzināt tieši ar masu medijiem, jo ir skaidri redzams, ka katrs masu medijs to interpretē citādāk. Un līdz ar to saņēmējam nu, būtu ļoti jādomā. Un ņemot vērā šo te, ka šim informācijas veidotājiem, radītājiem, viņam arī ir noteikta pieredze. Līdz ar to ir viegli spēlēties ar skatītāju, klausītāju, un tā arī tās ziņas rodas un izplatās tālāk. Tāpēc būtībā tas ir tāds, es pat gribētu teikt, ka viltu ziņas nav nekas jauns. Tas ir bijis piemēr, tikai mums šobrīd ir ļoti daudz šos te komunikācijas kanālu, respektīvi veidu, kur šo informāciju nosūtīt, pārraidīt. Un līdz ar to dažādas sabiedrības daļas grupas uztver varbūt ne visu to ainu, kādu noteiktu ziņu vēstījumu uztver, bet pazūt viss pārējais. Jā, un tāpēc būtu
jāatceras, kā jau arī sākumā teicu, par šīm te mediju funkcijām, jo tās ļoti labi palīdz orientēties tajā, ko man vēsta televīzijas šovi vai ko man vēsta ziņas. Bet atkal mūsu kā patērētāju ieradumi rāda to, ka kādēļ mēs tā varbūt neatpazīstam šīs te ziņas, jo kā jau sākumā redzējām, informācijas kanāli pārbagātība, informācija ir ļoti daudz un cilvēkam ir ļoti grūti atlasīt un tādēļ viņš apjūkot izvēlas kādu vienu, bet tādu fragmentāru uzrakstu, nemaz neiedziļinoties tālāk, kas tur ir teikts, vai jo bieži vien virsrakstot parādās tikai kaut kādas metaforas, un tad cilvēks, nu, viņš pie tā arī paliek. Tikai tādi fragmentāri īsi vēstījumi, un tu var būt gan patiesi, gan nepaties, un cilvēks tad vairs nespēja orientēties. Jā. Jāni? Jā, Sandra tikko pateica ļoti labu frāzi, ar kuru principā vajadzētu sākt visu diskusiju par viltu ziņām, proti, ka viltu ziņas nav nekas jauns. Meli medijos ir tikpat seni kā paši mediji, un tas tā, nu, mēs varam atrast mūsdienu viltu ziņām ekvivalentus 100 un vēl vairāk gadu senā pagātnē. Attiecīgi, ir pamatīga problēma, ja mēs skatāmies uz pašreizējā mūsdienu viltu ziņām kā kaut kādu tādu jaunu parādību, kura ir radusies tikai, nu, kaut kādu, nezinu, piemēram, pateicoties internetam vai pateicoties vēl kaut kādiem, nezinu, kaut kādām parādībām. Un šādi ļoti fragmentāru šo parādību skatoties, mēs krietni samazinām savas spējas par saprast, ko ar to visu darīt. Jo tas, kas šeit bieži vien notiek un ko bieži vien var redzēt vai dzirdēt tajā, kā cilvēki, tā skaitā dažādi eksperti runā par viltu ziņām, ir tas, ka šajā iedzienā tiek slēgts iekšā viss kaut kas. Tātad, tur ir propaganda, kas nevienmēr ir viltu ziņas, bet viņi, protams, var izmantot šādu elementu. Tād ir visādas klikšķu lapas, tātad lapas, kurās tiek veidota informācija tikai tāpēc, ka viņi piesaistīs cilvēku uzmanību, cilvēki nāks lasīs, klikšķinās reklāmām, tādā veidā tas būs biznes. Tāpat ir visādas satīras un humora lapas, kurās arī tiek imitētas ziņas, bet tas tiek darīts, nu, tikai tāpēc, ka tas ir smieklīgi, proti var paironizēt par dažādām lietām. Un tai skaitā arī tas, ko var redzēt arī pašlaik, ir, ka pa viltu ziņām vispār ļoti bieži tiek runāts tādā kontekstā, ka lūk, tas ir tas, ko mani oponenti saka. Mēs varam pastīties, kāds notiek ASV, kur prezidents Donalds Trumps arī par viltu ziņām sauc pavisam normālus masu medijus, bet tikai tāpēc, ka šie masu mediji raksta kaut kādas lietas, kas viņam ļoti nepatīk. Attiecīgi, tātad mums ir kaut kāds tāds ļoti amorfs jēdziens, kurš nozīmē visu kaut ko, kurā tiek ieliktas iekšā visdažādākās problemātiskās mediju darbības, un tā kā tas ir kaut kas tik ļoti tāds izplūdis, attiecīgi mums ļoti grūti saprast, ko ar to visu darīt, jo, ja mēs gribam cīnīties ar propagandu, tad tas mums jādara pilnīgi citādāk nekā cīņa ar klikšu portāliem vai vēl kaut kādām citām parādībām. Attiecīgi, tā kā mēs katruies, ka mēs tagad dzirdam šo populāro vārdu viltu ziņas, mums tomēr vajadzētu apstāties un padomāt, kas tad īstenībā ar to konkrētie brīdī tiek pateikts. Jā, bet jebkurā gadījumā mēs saprotam, ka viens no mūsu izaicinājumiem šobrīd ir arī tehnoloģija attīstība, bet par to mēs parunāsim pēc reklāmas pauzes. Esiet sveicināti. Šodien mēs runājam par mediju pratību un informācijas apri digitālajā vidē. Un mūsu sarunu turpinām ar NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra organizētā pasākuma Rīgas dialogs ekspertu Nevilu Bolta viedokli. Lūdzu, video. There are two main challenges that exist today. One is the nature of the communications environment.
Ir divi galvenie izaicinājumi, kas mūsdienās pastāv. Viens ir komunikācijas vide, globāli savstarpēji saistīta mediju telpa, kurā divas trešdaļas sabiedrības savieno vietu tālruņu vai pat pamatā mobīlie tālruņi, un kur individu visā pasaulē izmantojot digitālo komunikāciju savienot ļoti īsā laikā veidojot sociālos tīklus. Tur ir atgriezeniskā saite. Tā nav tikai informācija, bet viedokļi un arī dažādas emocijas. Tā ir viena no dimensijām, uz kuru mēs mūsdienās skatāmies kā vienu no lielākajiem izaicinājumiem. Not just information, but opinions and also waves of sentiment and surges of emotion pass. Un otrs izaicinājums ir valstu valdībām ātrums, kādā informācija plūst, viedokļu forma un robeža, līdz kurai atbildēt uz izteikumiem konkrētajā birokrātijas procesā, kas ir lēns. Un kā novērst nelabvēlīgas sekas, ko rada informācija, kas ļoti ātri izplatās. At which information flows, opinions form and the degree to which states are able to respond through their own bureaucratic decision-making processes, which are inevitably slow, and to what degree they can respond and mitigate the sometimes adverse effects of very fast-moving information flows. Bet ko var iesākt sabiedrība? It's not really for populations to think about what to do. Sabiedrībai īsti nav jādomā, ko darīt. Sabiedrība ir digitālo produktu patērētājs. Sabiedrība ir abi, gan patērētāji, gan informācijas radītāji. Nav nekas, ko sabiedrība var darīt. Tas ir vienkārši ir dzīves fakts. Dažkārt tas valdībām ir iegūms, ka informācija plūst ļoti ātri, miljoniem cilvēku izsaka viedokli vai dalās ar informāciju. Tas var būt pozitīvi. Millions of people are expressing opinions. Protams, tam var būt arī ļoti negatīvas sekas. Tas, ko valdība var darīt, ir mainīt savus iekšējās birokrātijas procesus. Ir jāpātrina lēmumu pieņemšanas procesu no zemākajām valsts institūcijām līdz pat ministrijas līmenī. Jāpātrina atbildes sniegšanas ātrums. Bet tad rodas jautājums, kurš izsūtīs atbildes ziņas? Ja ir jārīkojas ātri, vai jūs tiešām vēlaties informāciju un lēmumu pieņemšanu, kurai hierarhijas kārtībā jānonāk līdz pašai augšai un tad jānonāk atpakaļ lejā, vai jūs uzticaties cilvēkiem, kas atrodas birokrātijas apakšā? Jāni, Nevils Bolts savā komentārā kā vienu no mūsdienu lielākiem izaicinājumiem arī kontekstā ar šo digitālo vidi, pieminēja ātrumu, tātad informācijas aprits ātrumu. Vai tu piekrīti šādam viedoklim? Es teiktu, ka tas vienlaikus ir gan izaicinājums, gan iespēja. Tāpēc, ka, protams, ka ātrums tiešām ir liels, informācija izplatās ļoti strauji. Savukārt, tās organizācijas un tie cilvēki, kuri saprot, kā šādā vidē darboties, viņi nu, tā var iegūt labumu, bet, protams, atkal tie, kuri tā kā savas darbības ir pieskaņojuši būt citam laikmatam vai cita informācijas vidē, tad viņi arī nu, var saskarties ar pamatīgām problēmām. Sandra? Ātrums, digitālā vide, vai tas traucē, vai palīdz, vai kavē? Nē, nu, man pilnīgi, es apmulsu, ja man jāpiekrīt Jānim, jo tieši tā, tas ir gan ļoti labi, bet tajā pašā laikā, kā jau runājam iepriekš, fragmentāri un nevar uztvert visu bildi. Līdz ar to tas. Bet atkal tas ātrums, kā rāda tagad jaunākie pētījumi, kādas saistībā ar to, kādas būs profesijas, kas būs, kurā strādās mūsu bērni. Un tās ir pavisam citas, ne tās, kas šobrīd. Līdz ar to varbūt arī tas ātrums. Tas parādās, jā, tas šobrīd ir, bet es pieļauju, ka nākotnē tas pavisam mainīsies, nu, gluži citādāk būs, jā, bet nu, tā ir ikdienas sastāvdaļa šobrīd. Bet vai ātrums ir kvalitāte? Nu, jautājums par to, manuprāt. Manuprāt, te ir droši vien stāsts par to, ka mums vispār nevajag skatīties uz šiem procesiem, kā uz kaut ko, kas ir nu, pats par sevi labi vai slikti. Tas vienkārši ir kaut kas, kas ir nenovēršams. Un attiecīgi mums kā indivīdiem un arī dažādām organizācijām un arī valdībām mums vienkārši jādomā par to, kādā veidā mēs šajā vidē darbosimies. Un tad arī Nevils Bolts pieminēja valdības. Tad, nu,
Šeit mēs arī varam redzēt dažādas piemēras, tātad ir valdības, kuras ļoti labi saprot, kā tas viss notiek, tā skatā viņi izmanto šīs iespējas arī savu vēstību izplatīšanai, tātad gan savā teritorijā, gan arī mēģinot ietekmēt procesus citās valstīs, un te var redzēt ļoti, ļoti radošus tādus domas lidojumus un ļoti veiksmīgus eksperimentus. Veiksmīgi šajā gadījumā, protams, ir, no kuras puses mēs skatāmies, bet vienkārši tās par to, ka ir tātad organizācijas, kur tiešām ļoti labi spēj saprast, kā mēs šos procesus izmantosim savā labā. Un savukārt tās organizācijas un valdības, kuras tā kā tam tik lielu uzmanību nepievērš, tad var gadīties, ka viņas arī kļūst par upuriem. Jā, tāpēc tas ātrums, var teikt, tā kā prasme, iespējams, ja ne mūs, tad varbūt nākotnē tā būs prasme. Lūk, tad jūs kā eksperti būtībā aicinat izmantot šo ātrumu un šo attīstības tendenci, tāpat kā, patiesībā, arī zemes rotācija ap sauli arī nenovēršam lietu, bet to izmantosim savā labā, nevis mēģināsim to apturēt. Bet paskatīsimies, ko par šīm lietām saka Jānis Palkaunieks, mūsu pašmāja eksperts, kurš runā ne tikai par ātrumu, bet par apjomu, un arī par tādu fenomenu kā informācijas burbuļu. Lūdzu! Lai apstrādātu lielu informācijas daudzumu internetā, daudzas mediju platformas izmanto informācijas filtrus. Ideja ir sekojoša: lietotājs tiek profilēts, jeb tiek sekots līdz lietotāja interesēm, un pēc tam tiek pielāgots saturs, ko cilvēki saņem. Tātad katrs lietotājs redz to informāciju, kas paredzēta viņam. Pozitīvais aspekts – lietotājs iegūst informāciju ātri. Trūkums – tas rada bažas, ka tādā veidā cilvēks tiek izolēts no pārējās informācijas. Cilvēkiem ir noteikts draugu loks, parasti vidēji normālam internetu lietotājiem tie ir apmēram 200 vidēji, 200 draugi. Un skaidrs, ka tie draugi kaut kādā veidā ir ar viņu ar līdzīgām interesēm, ar līdzīgām vērtībām, ar līdzīgu sapratni, un līdz ar to viņam ir sajūta, ka viņš ieejot internetā redz, ka visi domā tāpat kā viņš, bet tā nebūtu nav. Un ko mēs darām, ja mēs redzam, ka kāds tur vecais klases biedrs ir aizgājis pa nepareizo taku, ko mēs darām, mēs viņu sākam, noklikšanam, lai nepārtraucam gluži draudzību, bet noklikšanam, lai viņu ierakstu nav redzami, vai vienkārši mēs viņu ierakstu šķirstam pāri. Un sociālie mēdija ar laiku saprot, ka tas cilvēks tev nav interesants, un viņu tev vairs nerāda, un tev paliek tikai un vienīgi tie cilvēki, ar kuriem tev domas ir ļoti, ļoti kopīgas, un tev rodas sajūta, visi domā tā kā es, un tad vēlēšanu rītā ir pārsteigums, kāpēc nobalsoju savādāk nekā es domāju, jo visi manie taču domā vienādi. Nereti cilvēki uzskata, ka jaunumi, kas neparādā ziņojumu joslā, nepastāv vai nav pietiekoši nozīmīgi. Tā veidojas tā saucamais informācijas burbuls. Ar laiku lietotāju sasniedz tikai viena veida informācija, kas visbiežāk saskana ar viņu interesēm. Viena no platformām, kur izmanto filtru informācijas apstrādē, ir Facebook. Tas ir nozīmīgi, jo tā ir kopiena gandrīz 2 miljardiem cilvēku un organizācijām, kuras nepārtraukti dalās ar informāciju. Filtru burbuls rada bažas, ka jaunās tehnoloģijas ir izstrādātas, lai veicinātu pakļaušanu dažādām perspektīvām vairākās jomās, arī politikā. To var novērot uz katrām vēlēšanām, kad pēkšņi visiem kandidātiem, vai tie ir deputāti kandidāti, vai premjeru kandidāti, vai prezidenta kandidāti, pēkšņi ir ko teikt. Pēkšņi viņi ir it kā sasniedzami sabiedrībai, viņi stāsta savu viedokli, viņi atbild cilvēkiem, tas noteikti ir novērojams tikai skumji, ka noteikti šoreiz būs tieši tāpat kā iepriekšējās reizes vēlēšanu naktī būs pēdējais ieraksts. Paldies, kad atbalstījāt mani vai zaudētājiem ieraksts nebūs. Tad tas viss atkal pārtrūks uz nākamajiem 4 gadiem. Dažkārt vienojošais sociālās tīklošanās vietnēs ir ne tikai tas, kam noteikti lietotāju kopu piekrīt, bet arī tas, kam nepiekrīt, pret ko cīnās un reaģē. Sociālos tīklos mēs sekojam saviem draugiem, mēs redzam, ko liek mūsu draugi, un tāpēc mēs pat neapšaubam viņus. Ja man tur labs kolēģis vai draugs ir kaut ko ielicis savā Facebook sienā, tad es kaut ko automātiski ieraugu tur smukus kaķēnus vai bērnus, un es koplietoju to, vai ieraugu kaut ko dusmīgu, kaut kādu bildi par politiku, kas man ļoti izraisa dusmas, un es atkal to nošēroju. Un šajā gadījumā tur ir, kāpēc tas notiek tik vienkārši un kāpēc mēs uzķeramies. Šie sociālie tīkli, kā piemēram Facebook vai Twitter, viņi izmanto cilvēku psiholoģiju, viņi strādā uz emocijām. Jo cilvēki, mēs savus lēmumus, visu, ko mēs darām, mēs 98% pieņemam uz emocijām. Nevis uz racionālu apziņu, ka mēs izkalkulējam, bet uz emocijām. Tas nozīmē, ka tas ir mirkļa impulss. Tas viņu algoritms pārsvarā mums parāda
tādas lietas, kas izraisa dusmas. Jo dusmas ir emocija, kas izraisās visātrāk. Ja mēs kaut ko skatāmies, ja cilvēki vienam rāda skaistas bildes vai kaut kādas kaitinošas bildes, uz tām kaitinošajām bildēm būs ātrākā reakcija. Dusmas ir tās pirmās ātrākās emocijas. Un Facebooks, kuri grib, lai cilvēki pavadītu ilgāku laiku, tāpēc viņi speciāli vairāk kā primāri rāda negatīvas lietas. Jo tādā veidā viņi panāk negatīvu emociju, tas nozīmē, ka cilvēki iesaistās, viņš raksta dusmīgu komentāru, viņš liek dusmīgas tās sejiņas, viņš šēro tālāk. Un tāpēc mēs iekrītam, jo tas Facebooks pats kā tāds ir būvēts, lai izraisītu tās emocijas, kas pārsvarā ir negatīvas emocijas, un līdz ar to mēs iesaistamies, un mēs viņiem pelnam naudu, tāpēc ka Facebooks pelna naudu uz to, ka viņi izliek reklāmas, viņi pārdod reklāmas, un ja es pavadu daudz laiku, ieraugu vairāk šīs reklāmas. Tāpēc tā ir tā patiesībā ļoti nelietīgs bizness, kur tiek spēlēts uz cilvēku psiholoģiju, un tāpēc mēs tur iekrītam, jo mūsu apziņa ir šādā veidā uzbūvēta. Tas rada savu veidu atkarību. Tāpēc sākot lasīt vai patērēt kaut kādu informāciju, ir radīt to vienas sekundes kaut kādu refleksu un padomāt, kas ir, no kurienes ir šī informācija, tas mans draugs ir nošērojis kaut ko, kur viņš to ir ņēmis, kas ir tas avots apakšā tai ziņai, vai tā ir piemēram uzticams medis, kas ir, nezinu, Delfi vai sabiedris LTV vai Latvijas rādio, vai tas ir kaut kāds nezināms LV priekš kaķiem vai vispār patiesību ar tādiem skaļiem saukļiem, kam jau uzreiz būtu jāraisa tāda aizdoma sajūta. Filtru burbulis sociālajā mēdijā Facebook veidojas pateicoties dažādu algoritmu darbībai, kas iegaumē katra lietotāja veiktās izvēles. Šis algoritms pirmām kārtām lietotāju ziņu joslā parāda tos ierakstus, kas ir piemēroti un populāri lietotāju draugu lokā. Jo draudzīgāka miedarbība ar kādu, jo lielāka varbūtība, ka Facebook parādīs tieši šī draugu jaunums. Jo vairāk lietotājs spiež patīk dalās vai aplūko saturu no konkrētas lapas, jo lielāka iespēja, ka saturs no šīs lapas atkal parādīsies viņa ziņu joslā. Rezultātā situācija ir tāda, lietotājs redz tikai daļu no savu draugu aktivitātēm un tikai tās lapas, kas sniedz tam piemērotu informāciju. Arvien grūtāk daudziem lietotājiem kļūst informācijas meklēšana, jo sociālās tiklošanās vietnēs arī redzamas ziņas. Tiesa, tikai tās, kas jau atlasītas konkrētam lietotājam. Ir sajūta, ka ja tiešām notiks kaut kas ļoti būtisks, tad es par to uzzināšu. Tad man pašam šī informācija nav jāmeklē. Nu, mēs pat redzam, ka cilvēki sociālajos medijos pat dara tā. Viņi paprasa nu, elementāru lietu, ko viņš varētu sasniegt ar vienu klikšu attālumā. Nu, piemēram, kur Rīgā centrā kāds labs veģetārais restorāns? Nu, ieraksta Google Rīgā centrā veģetārais restorāns. Atradīs cilvēki pat ir palikuši tik slinki. Viņi tāds elementāras lietas vai nu, trakākais, ko es esmu redzējis, kur prasa cikos tur uz Cēsīm iet vilciens. Nu, priekš tam ir saraksts, kurā tu var apstīties, un tā būs ticama informācija. Cilvēkiem ir slinkums pašiem meklēt, pašiem kur vēl analizēt. Labāk, lai kāds sagatavo, iedod gatavu lietu un dara. Jā, tas ir novērums. Bet atkal, mēs nevaram vispārināt. Cilvēki ir ļoti, ļoti dažādi. Ja viens tā ierakstīja, mums tas iekrita atmiņā, mums liekas, nu tagad tā dara visu, nu tā nedara visu, tā dara daži. Bet, un tā vispārināt, nu kāda ir sabiedrība, mēs arī nevaram. Sabiedrība ir tieši tikpat dažāda, kādi mēs bijām, nezinu, pamatskolā pirmajā klasē. Pilnīgi dažādi cilvēki. Mēs pēc tam palikām līdzīgi, jo mēs esam draugi, kļuvām, sākam nodarboties vienām un tām pašām lietām, bet sākums jau ir ļoti, ļoti raips, tāpēc par tādu, nu, kā mēdz izteikties, video vēlētāji mēs nemaz nevaram runāt. Nu, ja kāds zināt tādu recepti, kā tad iegūt patiesu informāciju, tad viņš būtu ģēnijs. Ja, nu, to ir nu, vislielāk to būtu, ja mēs ielaustos tā cilvēka prātā un uzzinātu, vai viņš saka patiesību vai nepatiesību. Bet esmu tādas elementāras lietas, nu, jā, tam ir jāvelta laiks. Tāpat kā mēs veltam laiku daudzām lietām savā dzīvē, mēs veltam laiku savai personīgajai higienai. Varētu arī neiet dušā vai neiet pie friziera vai vēl nedarīt lietas, bet mēs to darām. Tad mēs tam veltam laiku. Un tāpēc arī kaut kādai prāta higienai vajadzētu pievērst uzmanību, jo priekšlošam laikā arī masu medijos būs ļoti daudz diskusijas, intervijas, sarunas. Pasakot līdzi, un tas nav joks, vēlēšanas nav nekāds joks demokrātiskā sabiedrībā, tas ir ļoti nopietni, un tas būs uz 4 gadiem, un kā mēs zinām, ja tu pie varas palaidi kādu, kurš nu, nav godīgs un kura vēlmi ir sagrābt varu iegūt no tā finansēm vai
vai izdarīt labumu kādai naidīgas valsts dienestiem, jā, tad viņš pēc 4 gadiem, viņam uz nākamajiem 4 gadiem ir vēl vieglāk noturēties vai palikt pie šīs varas sagrozot informāciju, slēpjot faktus un darot to. Tā kā to ir grūti izdarīt. Bet tas ieteikums būtu, nu, tikpat vienkārši. Vienkārši ir jāpadomā līdz, ir jādomā. Nav jātic tam, kad viss, ko saka tavi draugi vai viss, ko saka deputāti kandidāti, ir taisnība. Nu, tā nav. Nu, neviens no mums līdz galam nevar pateikt, es runāju tikai 100% taisnību. Mēs par to arvien vairāk runājam par notiekušo sociālajos tīklos, un mēs arī par to runāsim. Es te domāju, ka tas viss tikai pieņemsies spēkā un pieaugs, jo šobrīd lielākā un galvenā problēma, kas ir globālā mērogā, ir kaut kāda likumdošana, kā to ierobežot. Jo tas ir aizgājis tik tālu, ka, piemēram, mēs, ne žurnālisti, pat ne tiesības sargājušās iestādes, mēs nevaram zināt, kas, piemēram, ir kaut kāds viltus labs īpašnieks. Ja, piemēram, ir firma, es aizēju uz uzņēmumu reģistru, es varu redzēt, kurš to firmu ir dibinājis, kurš ir īpašnieks, kādi viņiem ir ienākumi, no kā viņi pelna naudu. Šajā gadījumā par kaut kādu lapu mēs neko nevaram zināt. Un es arī šobrīd nesen lasīju Lielbritānijas parlaments, viņiem arī speciāli, viņiem ir kultūras un izglītības komisija, kas arī ir veikusi veselu pētījumu un viņi joprojām turpina darbu. Un viņi arī, piemēram, konkrēti iesaka, ir jāmaina likumdošana. Piemēram, konkrēti vēlēšanu gadījumos ir jāpagarina tas periods, kurā uzskaita priekšvēlēšanas reklāmas. Ir tā uzraugošai iestādē ir jāpieprast no partijām daudz sīkāka informācija, piemēram, kur viņi iegulda savu naudu, no kurienes nāk tā nauda. Jo šajā gadījumā ik viens no Amerikas var, piemēram, nopirkt reklāmu zaļajiem vai saskaņai vai vienalga kurai partijai. Un tu izsakot būs ļoti grūti. Es domāju, ka Facebooks nav arī atsaucīgs uz šo. Viņi nesadarbojas īpaši ar knāpu. Tagad viņiem ir izveidojusies kaut kāda tāda sastarpējā sadarbība, bet es nezinu pat kādā līmenī. Respektīvi ir jāmaina likumdošana, un gan vietējā, gan arī starptautiskā mērogā. Un par to pamazām sāk apzināties. Bet tas nenotiek raiti un neviens īsti nezin. Visi taustās, ko tad īsti vajadzētu ieviest. Bet tie, kas ir pozitīvie piemēri, valstis, kuras tomēr ir pieņēmuši likumdošanu, ka piemēram Vācijā, ka Facebookam ir 24 stundā laikā jāizvāc kaut kāda agresīva retorika, piemēram, pret bēgļiem vai hate speech saucamais vai kaut kādām diskriminācijas grupām. Un ja Facebooks un aizver viņiem pat varbūt miljonos mērām sodi, un tur Facebooks pēkšņi savied iekšā ļoti daudz savus darbiniekus, un viņi tādi monitorē, kas parādājās tajos sociālajos tīklos. Tā kā īsumā ar to par šo tēmu runās arvien vairāk, un uz to, uz ko būs fokus, būs likumdošana, kā to no likuma aspekta ierobežot. Jānis Palkaunieks tikko pieminēja tādu fenomenu kā informācijas burbulis. Man jautājums Jānim, vai jūs sajūtat savu personīgo informācijas burbulu, bet varbūt mums vispār jāsāk ir ar to, ka mums jānoskaidro, kas tas vispār tāds ir. Jā. Ar informācijas burbulī mēs parasti saprotam tādu sociālo mediju lietošanas efektu, ka cilvēki dzīvo savās mazajās informatīvās pasaulēs. Tātad mēs, piemēram, izmantojot Facebooku, mēs parakstāmies uz tiem medijiem, kuri tā kā stāsta lietas tādā veidā, kā mums patīk. Mēs lielākoties esam draugos ar cilvēkiem, kuri uzskati lielā mērā līdzīgi mūsējiem un attiecīgi, tad mēs šādā veidā varam izveidot tādu priekšstatu, ka lūk, tā kā mēs, piemēram, atveram savu sociālo mediju kontu, tad tur lielā mērā tiek stāstīts lietas, kurā mēs tā kā pašos pamatos piekrītam un mēs nesaskaramies ar kādām pretējām pozīcijām, pretējām interpretācijām, uzskatiem no pretējās nometnes. Un paši sociālajā mediji lielā mērā arī šo te efektu veicina, tāpēc, ka viņi arī skatās, kas ir tās lietas, kas lietotājiem patīk, un tā kā ir zināms, ka mums, protams, vairāk patīk saskarties informāciju, kur tā kā apstiprina mūsu uzskatus, nevis tādu, kas ir pretēji mūsu uzskatiem, tad attiecīgi, tad mēs varam arī novērot, ka Facebooks un ne tikai šī platforma, protams, arī vairāk mums rāda tādu informāciju, kur mums tā kā ir patīkamāk un izraisa mums pozitīvākas emocijas, nekā tādu, ka mēs nepiekrītam. Un tādā veidā mums patīkamāk Facebooka uzturēties, un tāpēc mēs nāksim vēl un vēl, un tā mēs palīdzēsim arī šīm kompānijām pelnīt naudu. Tā kā tas ir tāds, nu, tāds tehnoloģisks un tāds varbūt mazliet cinisks parādība. Bet ko es gribu uzsvērt šajā sakarā ir, ka mums, pat ja mēs skatāmies uz šo procesu tādā veidā, mums nevajag pašu galvenu vainu
novēlt tikai un vienīgi uz šīm komunikācijas platformām. Tāpēc, ka pašā pamatā šis informācijas burbulis ceļas no pašu cilvēku psiholoģijas, jo nav tā, ka mums kāds uzspiež izvēlēties kaut kādu vienu veidu informāciju un izskatīties uz citu veidu informāciju, bet mums jau kā cilvēkiem neatkarīgi no tā, vai mēs dzīvojamies internetā vai nē, mums tāpat ir ļoti patīkami, ka mums kāds pasaka, jā, ka tas, ko tu domā, ir taisnība un man patīk tas, ko tu saki, un es tev piekrītu, un tu izbeigais malacis. Un attiecīgi, tā kā, nu, cilvēkiem tā kā viņiem vispār ir šī tendence draudzēties ar tiem, kuri mums piekrīt, protams, ka šis efekts mums parādās arī tiešsaistē. Bet viņš nesākas tiešsaistē, viņš sākas mūsu katrā galvā. Nu, tad jau mēs faktiski teiksim tā, tas nav nekas briesmīgs, un taču savām dzimšanas dienām arī mēs aicinām savus draugus, nu un radiniekus. Nu, līdzīgi tad arī šajos profilos mēs apstiprinām savus draugus, nu un radinieks, nu kā tu brāli vai māsu, ja viņš vēlās neapstiprinās. Nu tad teiksim tāds, nu diezgan līdzīgs, nu tāda cilvēciska būtība tā viss. Jā, bet tanī pašā laikā tam, protams, ir tādi riski. Un riski ir tieši tad, ka ja mēs dzīvojam šādā informācijas vidē, kur šķietami eksistē tikai kaut viens dominējošais viedoklis, un mēs varbūt īstenībā nemaz nezinām, kas ir tās lietas, par kurām, nu, kuras domā varbūt mūsu kaimiņi vai cilvēki, kas nav mūsu tuvākajā draugu lokā. Un tu var gadīties situācija, piemēram, ka mēs te uzskatām, ka bez mazā visa sabiedrība domā šādi, un tad, tiksim, ir kāds referendums vai kādas vēlēšanas, izrādās, ka rezultāts ir pilnīgi citādāks. Tā kā tas daudziem cilvēkiem nāk kā tāds šoks vai pārsteigums, tieši tāpēc, ka viņu personiskā informācijas telpa gluži vienkārši nav viņiem devusi saprast, ka eksistē arī citādi viedokļi. Un tas mēdz būt arī saistīts ar tādiem diezgan lieliem izaicinājumiem sabiedrībai un demokrātijai. Proti, demokrātija vispār var eksistēt tad, ja cilvēkiem ir kāda kopēja sapratne par pamata lietām. Savukārt, ja mēs nonākam tādā situācijā, kurā mēs katrs dzīvojam savā mazajā burbulī, līdz ar to mēs tā kā zaudējam kaut izpratni par šīm pamatlietām, par lietām, kas mūs padara par vienotu sabiedrību, kas mūs padara par valsts pilsoņiem, kas ir tās pamatlietas, par kurām mums tā kā, nu, nevajadzētu būt lielām domstarpībām. Bet lūk, ja mēs dzīvojam tagad šajās te nošķirtajās informācijas vidēs, tad var gadīties, ka tie viedokļi, viņi aiziet aizvien attālāk viens no otra, jo tā kā mēs nezinām, ko domā tie citi cilvēki, tad attiecīgi mums arī ir lielāka iespēja, ka mūsu viedokļi radikalizējas, un mēs aizējam kaut kādā savā uzskatu sistēmā, un mēs vienkārši nesastopamies ar pretargumentiem, ar citām pozīcijām, un tad jā, mēdz būt visādi brīnumi gan vēlēšanās, gan, protams, arī ne tikai tur. Jā, Sandra, varbūt ir kāda ceļamaize vēlēšanu priekšvakarā, vēlēšanas ir tu, un pēc tam būs nākamās. Kā kontekstā ar šo mūsu šodienas sarunu, kāda varētu būt rekomendācijas mūsu tādam vidusmēra iedzīvotājiem, kas ar visu šo saskarās savā ikdienas dzīvē? Atkal gribētu minēt mediju lietu patēriņa datus, kas parāda, ka tomēr mēs masmedijas izmantojam izklaidēji, un arī, lai gan maijā skatītākais televīzijas kanāls bija sabiedriskā televīzija, tad Latvijas televīzija viens, bet atkal, ja mēs paskatāmies, kas bija tie raidījumi, kas tika skatīti, tas bija maijā hokejs, Eirovīzija un šovi, jā, šovi atceros. Līdz ar to mēs esam tādi pasīvi vērotāji. Te jau sižetā arī izskanēja, nu, ka domājiet līdzi. Mani arī nedaudz biedē, ko Jānis varbūt vairāk runāja par sociālajiem medijiem, bet tie burbuļi veidojas arī izmantojot žurnālus noteiktus vai noteiktus šos te tradicionālos medijus, jeb televīzija, radio. Tad tas nav tikai sociālajos medijos, arī dzīvojot savā vidē. Nu, padomā, vai tas politiķis, to, ko viņš piesaka, vai tiešām tas konkrētajos apstākļos, konkrētajā situācijā ir iespējams, vai tiešām tā ir. Nu, tā kā domāt līdzi. Jā,
tad patiesībā kopsavalkot nedaudz šo mūsu sarunu, tad tie galvenie secinājumi, vismaz kādi ir palikuši man, ir tādi, ka mums ir jādomā līdzi, ko mēs darām, un mums nevajag baidīties no tā, kas pasaulē notiek. Un ja mēs sekojam līdzi tām visām tendencēm, izmantojam to tādiem labu mērķu sasniegšanai, gan kā indivīdi, gan sabiedrība kopumā, tad jau viss ar mums arī notiks un viss būs kārtībā. Un es teikšu paldies mūsu šīs sarunas viesiem, tātad Sandai Murinskai no Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas un Jānim Buholcam no Vidzemes augstskolas. Un nākamajā reizē, nākamajā raidījumā mēs runājam par tēmām, kas ir saistīti ar populismu, ar to, kā mēs varam atšķirt tos cilvēkus, kuri gluži vienkārši runā ar izteiksmi emocionāli no tiem, kas to dara ar ļaunu nolūku, varbūt mūs kaut kādā veidā ietekmēt. Tiekamies nākamajā reizē.